pasaules kustība nosaka laika griežus, kas vērpjas ap saules gaitu, mēnesis mainīgo atblāzmu un zvaigžņu ceļiem. Cilvēks uz mūsu planētas dzīvo tūkstošiem gadu un mūsu senči to nosaukuši ļoti atbilstošā vārdā – pasaule jeb pa saulē. Mēs ritam pa saulē. Saules gaisma un tās gaita nosaka visas mūsu dzīves norises. Skaitot gadus vasarās, svinot dabas pilnbrīdu Jāņu laikā, daudzinot gaismas atgriešanos Ziemassvētkos un sveicot pavasari, kas iegriežas tagad, meteņu laikā. Mēs esam saiknē ar dabu, lai dzīvotu spēkpilnu dzīvi un atklātu sevī neierobežotas garīgās izaugsmes, atjaunotnes un attīstības iespējas. Žilāmē konesons, tehno parāde, atskaņo trio Onyx, mūsu skolas jaunā pedagoģe Laima Ratniece Miltiņa ar saviem domu biedriem no Latvijas mūzikas akadēmijas, Demiju Nati Ozoliņu un Annu Ivanovu.
Ir skaistas tradīcijas, kas nenoveco laika griežos. Jau vairāk nekā 5 gadu desmitus viena no Jūrmalas mūzikas vidusskolas pavasara tradīcijām ir pedagogu koncerts. 1967. Gada 8. Martā tas izskanēja pirmo reizi. Šogad koncerts notiek dažas dienas pēc meteņiem. Laikā, kad īsākās ziemas dienas paliek garākas un laiks sagriezties uz pavasara pusi. Meteņu svētku galvenā būtība ir prieks, pavasara tulošanos, gaismas atgriešanos, jaunu plānu kalšana, lielīšanās ar esošo un sasniegto. Un mūsu skola patiesi var lepoties ar brīnišķīgu pedagogu saimi. Pie mums strādā ilgadīgi pedagogi, kuri ir pazīstami koncertmākslinieki un aktīvi savā koncertdarbībā. Kā arī aizvien skolotāju kolektīvam pievienojas jauni un radoši kolēģi, kuri labprāt ne tikai māca savus audzēkņus, bet arī muzicē paši. Šajā koncertā mēs leposimies ar paveikto, sveiksim svētkos un baudīsim daudzvērtīgu muzikālo programmu. Gianni Carlo Menotti, dziesma Steal Me, Sweet Thief no radio operas The Old Maid and the Thief. Dzied Zane Saulīte, koncertmeistere Ligita Ozola. Thank you.
riteņi. Kā visi gadskārtas svinamie laiki ir piepildīti ar dažādām paražām, kas glabā sevī dziļu nozīmi. Metu mešana, jeb plānošana ir lielā iecera tīklaušana. Lieli sapņi un lielas domas ļauj izkāpt ārpus ierastības rāmjiem, līdzīgi kā lielīšanās, kas arī ir viena no meteņa ierežām. Lielīšanās dod domai spēku ar izteikto vārdu, iekarot pasaules telpu. Lielīšanās ir drosme būt lielam un pastāvēt par savām iecerēm. Meteņi ir jaunu mērķu uzstādīšanas laiks, un mūsu skolas mērķi alši ir bijuši augsti. Pateicoties pedagogu darbam, ar daudzām uzvarām konkursos var lepoties mūsu skolas audzēkņi. Mūsu skolai ir arī pašai savs konkurss – starptautiskais akadēmiskās mūzikas konkurss Jūrmala, kas šovasar notiks jau 24. Gadu. Dibināts kā konkurss pianistiem, tas ir paplašinājis robežas līdz daudzstīgu instrumentiem un ērģelēm, bet šogad atkal notiks klavieru spēlē. Jūrmalas mūzikas vidusskola šodien ir otra lielākā skola Latvijā, ar vienu no modernākajām skolsēkām. Skolā mācās vairāk nekā 500 audzēkņu, un tajā strādā vairāk nekā 90 pedagogu un koncertmeistaru. Vēlēsim šai gadā mūsu skolas pedagogiem un audzēkņiem, lai lieli sapņi piepildās, lai domas un darbi iekaro pasaules telpu un ieguldītais darbs nes ražīgus augļus. Koncerta turpinājumā klausīsimies Ferenca Lista, celsmīgo 15. Ungāru rapsodiju par Rakoci marša tēmu, ilgadīgas klavieru nodaļas pedagoģis Dianas Kriņevičas priekšnesumā. Thank you.
Thank you.
Eriks Šopēns, otrā balāde, atskaņo Aleksandrs Markovs. Thank you.
Piedāvā brīnišķīgu iespēju iepazīt un savienoties ar dabu, bagātākai, spēkpilnākai dzīvei. Meteņu laikā var just pavasari, kā gaismas sēkli briestām pakrūtē, kas gatava mosties, lai lielajā dienā pievērstos gavilēs. Dzīvē un dabā viens gadskārtas loks mīs ar nākamo. Saules laikritis iekļauj priekšstatu par cilvēka mūža gājumu un iekšējo garīgo attīstību. Kas visa norit cikliski, līdzīgi kā dabas ritējums. Vasara nomaina ziemu, tumsa gaismu un jaunības pilngriedzi. Meteņu laikā dabā valda īpaša enerģētika, kad ir iespēja saņemt no dabas, zemes un kosmosa spēku, kas tik ļoti vajadzīgs turpmākās ikdienas gaitās. Ar šo spēku mēs gribam apveltīt mūsu skolas pedagogus. Šī gada gaviļniekus, kuriem 2023. Gadā apaļas gadskārtas svinamas, un šis gads patiesi ir jubilejām bagāts. No sirds sveicam janvāra gaviļnieku, kora nodaļas un solfedžo pedagogu komponistu Andri Balodi. Februāra jubilārus, klavierspēles pedagoģi un koncertmeistari Olitu Liepiņu, skolas direktori Guntu Liepiņu, ērģelspēles koncertu projektu vadītāju Edīti Deksni un direktoru vietnieku saimnieciskajā darbā Pēteri Kisiļevu. Bet turmākā gada ritējumā vēl sumināsim. Martā jauno koncertmeistari Evelīnu Jēkabsoni. Jūnijā direktoras vietnieci mācību darbā koklas spēles pedagoģi Kristīni Dmitrijevu un pušam instrumentu spēles pedagogu Uldi Zilbertu. Jūlijā vokālās mācas pedagoģi Olgu Pjotegorsku, mūzikas vēstures pasniedzēju Armandu Šuriņu un čellistu ilustratoru Ēriku Kiršveldu. Augustā vispārējo klavieru spēles pedagoģi komponisti un koncertmeisteri Ilzi Arni. Septembrī koncertmeisteru Andri Veinbergu. Oktobrī stīgu nodaļas pedagoģi altisti Diānu Annu Ritenbergu. Novembrī stīgu nodaļas pedagogu altistu Ingaru Ģirni. Bet decembrī koncertmeisteri Venetu Miķeļsoni un klavierspēles pasniedzēja viena no ilgadīgākajām skolas pedagoģiem, kura 44 gadus līdz 2008. Gadam ir vadījusi šīs skolas mācību darbu Irēni Štrausi. Vēlam!
visiem jubilāriem spēku, enerģiju un lielu dzīves mērķu piepildījumu. Viņus sveicot, klausīsimies Žannas Medalitī ar romantisko valsi, ko atskaņos klavieru duets Natālija Garškova un Olga Artamonova.
riteņa laikā var izgriezt visu pareizību uz otru pusi, noskurināties no miegainās ziemas laika un modināt sevi jaunam pavasarim. Ik pa laikam arī dzīvē nepieciešams atmest lieko un ļauties jaunam plūdumam, lai uzdrīkstēšanās piedotu azartu, iekarot jaunus izaicinājumus. Vincenzo Pestrallī, Versets, atskaņo Edīte Alpe Deksne. Jāapciemo sen neredzētus radus, draugus, paziņas un jādibina jauni sakari. Jo tālāk meteņdienā ciemojas, jo labāka raža gaidām nākamajā vasarā. Ar mūzikas palīdzību vienā vakarā varam apceļot vai pus pasaules. Un kāpēc gan ne? Varbūt šobrīd dosimies uz karnevalu Spānijā? Enrico Granados, divas spāņu dejas, atskaņo koklētāju duets, Kristīne Dmitrieva un Kristīne Eltermane. Thank you.
Iegriežot tajā unikālo izstāžu, dosimies laika ceļojumā, kurā savienosim baroka mūzikas skaņas ar laikmetīgās dejas soļiem. Johans Sebastians Bachs, divi menuenti no pirmās čela svītas, Diana un Dīns Rittenbergi.
Viens no retajiem instrumentiem, ko var apgūt mūsu skolā, ir arfa. Šobrīd mūsu skolas arfas spēles pedagoģis Jekaterinas Suvorovas priekšsumā skanēs Bernārda Andreja Skaitēps Jūks. Zvaigžņu deķis, krustu krustiem saust sapņiem, ilgām, iecerēm un padarīto darba zīlēm, kur savīs viens gads kārtas loksēs nākamā. Un līdzīgi, gada laiks katros griežos atjaunojas un pārtop, caur katru mūziķi pārtop arī skaņdarbs. Pēters Plakidis, divas variācijas čellam solo, atskaņo Ivars Bezprazānovs.
Pirms 2 gadiem ar 60. Gadsgalaktas greznajiem deķu rakstiem dižojās Jūrmalas mūzikas vidusskola, vēstījot, kas paveikts, kā augts un kas pūrā nākamajām paudzēm likts. Bet šogad sava mūža jaunos laika griežus iegriež gandrīz skolas vienaudze, tās direktore Gunta Liepiņa. Gunta piedzima meteņu laikā Jūrmalā, un viņa skuplā saime no Latgales un Kurzemes puses viņu sauca par Guntiņu, Uguntiņu. Latgalieši bija lieli dziedātāji, toties Kurzemnieki bija lieli spēlētāji. Un kad lielos godos Guntas, mammas un tēva lielās dzimtas satikās, svinības pārauga dzimtas dziesmu un deju svētkos. Senie stāsti par vecā tēva, onkuļa un tēva muzicēšanu ansambļos un solo uzstāšanos ir dzīvi, jo šo atmiņu glabātāja Guntas tēva māsa Ligita veido dzimtas nezūdošās enerģijas koku. Un Guntas dzimtas muzikālo dotumu turpinātājs ir Ernests, vecākais no 4 mazdēliem, kas mūsu mūzikas skolā mācās pie pedagoga Ģirta Timas un apgūst citam instrumentu spēli. Nu tad uzaicināsim uz skatuves mūsu skolas 4. Klases audzēkni Ernestu Bramberku un koncertmeisteri Ligitu Ozolu. Thank you.
Kopš 2015. gada greznais deķa raksts Guntas dzīvē top šeit, Jūrmalas mūzikas vidusskolā. Kopā ar lielo pedagogu saimi, radošiem un talentīgiem audzēkņiem un kolēģiem. Tāpēc jo grezni ir laika griežas svinēt visiem kopā. Šodien dubultu koncertzālē, pašā meteņu laikā. Tuvojoties koncerta noslēgumam, klausīsimies Gioacchino Rossini fināla maršu no Uvertīras operē Wilhelms Tells, Katrīnas Bettas un Jošova Webstera pārlikumā sitam instrumentiem un klavierēm. Atskaņo skolotājs Ģirds Timba ar saviem audzēkņiem Emīlu Lisovu un Marisu Matiasu Ojavu, koncertmeistere Ligita Ozola. Thank you.
dāvanas par sniega pikumu. Nē, parfrāzējot ziedoņa sacīto, par sirds stīgām caurausta skaņa rakstu, jo dvēselē ieaustie raksti paliek mūžībai. Ir saudies deķis no vērtībām, kas der kā drošākie dzīves meti, lai uzrīkstētos kāpt pretī augstākiem mērķiem un būt vairāk par ierastu. Jūrmalas mūzikas vidusskolas kolektīvs šodien ar prieku svin savas direktoras Gundas Liepiņas skaisto jubilēju. Taču zālē vēl ir daudzi sveicēji, kas šodien ir speciāli braukuši, lai viņu sveiktu. Un tādam visīpašākam sveicienam šobrīd tiek dots vārds Latvijas Nacionālā kultūras centra direktorei Signei Puļātei un mūzikas izglītības ekspertam Kārlim Jēkabsonam. Lūdzu viņus uz skatus. Iesim jau no vidū, tāpēc, ka ir metini laiks, un metini tiešām ir viena no tradīcijām, ka ir jūlielās, bet tas nav pašmērķīgi, tas ir augalīgi. Ja saviem attiešiem tā bija limu audzēšanas, tad ir laba limu raža, tad šobrīd 21. Gadsimtā, kad mēs tradīcijas izmantojam kā elements un svarīgi ir tās zināt, tad šobrīd tev vienkārši, tad šobrīd tevi daudzināsim un slavēsim, un ņemot vērā, ka mēs esam brīnišķīgā koncertā, gribu teikt, ka mūzikas skolas privilēģija ir tā, ka ir iespējams sarīkot sev svētkus, ja kurā brīdī arī metinī uzaicinot tuvākus un tālākus viesus, kas citu arī ir metinī ļoti svarīga, tātad ļoti svarīgs tradīcijas aspekts. Un nu, te jau tā labā nozīmē izrādīšanās pedagogu un audzēkļi ir tiešām brīnišķīga, kas arī apliecina, ka Jūrmalas mūzikas skola ir Latvijā spēcīga un stiprina mūsu kopīgo kultūru izglītību. Tā kā ņemot vērā, ka laimas māte un tavu vecāki ir tā gādājuši, lai tu piedzimtu metiņu laikā, tad droši vien arī tā paspēlēties ar tradicionālo ietvaru un tevis piedzimšanas faktu, tad gribu teikt, ka metiņa tiešām ir tas laiks, kad ir gaisma un tumsu zināmā līdzsvarā un Latvijas Nacionālā kultūras centrā tādā ieskatā. Tu esi cilvēks, kas ir harmonisks, līdzsvarots, jo vai tad arī, kad tu būtu mūzikas skolas direktors, domāju, ka tā arī tas ir. Metiņa laiks, un citu, ir laiks, kad vītaro putni, es nezinu, droši vien Jūrmalā par to labāk var dzirdēt nekā Rīgā, bet tātad tas ir laiks, kad jau mostas daba, jā, un tas ir saistāms ar optimismu, un tā arī ir tāda rakstura īpašība, kas ir piederīga tev. Metiņu laiks ir laiks, kad līkst jaunos darbus, un skolas dzīvē, un šiem arī tavā personīgajā dzīvē, noteikti ir brīži, kad ir jāplāno, kas notiks uz priekšu, kad spēja skatīties tālāk. Un pie galā metiņu laiks, kā jau arī mums koncertu vadītājs minēja, ir Eiropas tādā kontekstā gan karnevālu laiks un latviešu tradīcijās maskoto gājienu laiks, un tas jau ir tas pats ieskatīties, ja spēja pārvērsties, ieskatīties pagātnē, ieskatīties nākotnē un būt šeit un tagad. Kopā to savākot, miļā Gunda, par tevi runājot, es savu kolēģu vārdā gribu teikt, ka tu esi viens no cilvēkiem Latvijā, kas ceļot citus spēj celties pats, un lai šī dzīves kvalitāte ir kopā ar tevi arī turpmāko dzīves ritējumu, un no sirds tevi sveicam skaistajā jubilējā, kas sakrīt arī ar skolas jubilēju, lai ir laba un saticīga dzīvošana tavā ģimenē, jo dzimta tevi ir liela, un kā arī vēsturiskie fakti liecina, tad tiešām kurzemnieku un latgaļu spēks ir tevi un tavos pēcdečos, lai tas, ko tu dari kopā ar saviem kolēģiem, audzinot jauno maiņu izcilībā un, kā teikt, labo auditoriju, audzināto auditoriju kultūrā, tad, lai ir visa laba izdošanās, un mēs tev no sirds sveicam,
jubilejā un vienmēr būsim pagodināti būt ar tevi un tevējiem kopā darbā un svētkos. Paldies! Un dziesmu svētkos, jā, tas, kā tie zēni spēlē, izskatījās tā kā to dziesmu svētku, kad mēram tā, tādā komandas darbā, lai un no sākuma līdz galam. Pārkārtot skatuvi šī koncerta pēdējiem sveicienam. Cienījumā publika un cienījumā mūsu mīļā direktori Gunta Liepiņa. Es vēlos pastāstīt, ka šis pēdējais skaņdarbs ir ļoti īpašs veltījums, kas tika ne tikai iestudēts, bet jau pat aranžēts speciāli šim pasākumam. To izdarīja mūsu skolā strādājošais pedagogs Andris Balodis. Tālāk viņš tika aranžēts tieši tādam sastāvam, kurš varēja to spēlēt no mūsu spēkiem pašu. Un vispēcot tas tika iestudēts, lai būtu svētki. Lai būtu svētki un svinīgs šī koncerta noslēgums, ar ko mēs gribam godināt un svinīt savu direktoru Gundu Liepiņu. Johans Pahelbelis, svinīgais kanons. Diriģē Raima Anna Strastiņa, spēlē Jūrmalas mūzikas vidusskolas pedagogu un dažu palīgu spēku audzēkņiem apvienotais ansambls. Thank you.
šī bija mūsu ļoti īpašā dāvana, īpašam cilvēkam. Pateicībā par to, par tām iespējām, ko tu kā mūsu skolas kapteine mums dod, un arī no sirds sveicot tevi jubilējā. Laudzija ir teicis, ka esamība ir tas pamats, kur mēs varam redzēt neesamību, jo podnieks veido trauku, bet mēs lietojam trauka dobumu un arī māju mēs apdzīvojam. Un šī bija mūsu visu mīlestība un garīgā bagātība, ko mēs tev gribējām uzdāvināt šo te neesamību. Bet, protams, ka mums ir arī esamība, un mēs gribam arī tev visu kolektīvu vārdā pasniegt tavu. Apsveicam dzimšanas dienu! Visiem jums. Es esmu ļoti pagodināta par mūzikas skolas kolektīva, mūzikas skolas pedagogu šo radošo apsveikumu, jo dzīvot starp jums, strādāt starp jums, starp izcilām personībām mūzikā, tas ir milzīgs gods. Tas pat tiešām ir milzīgs gods. Un šodien es pateicos pirmkārt, mūzikas skolas pedagogiem. Es pateicos Jūrmalas pilsētas domas priekšsēdētājai Ritai Sproģē, kas bija ciemos un sveica mani jubilejā, domas deputātiem Irēnai Klausiniecei, Dacei Riņķei. Sirsnīgs paldies par manu pagodināšanu. Nacionālā kultūras centra direktorei Signei Kujātei, kolēģim Kārlim Jēkabsonam, paldies jums visiem, ka godinājāt mani. Es patiešām sajūtu, ka šajā dzīves deķī laika griežos esat iejausti jūs katrs. Jūs katrs par labestību, par atbalstu, par rūgtajiem taisnības vārdiem, par mīlestību, par visiem kopā padarītajiem darbiem, kas cilvēkus iepriecina, kas sabiedrību ceļ zināmos emocionālos tādos pozitīvām noskaņojumām. Un jāsaka, ka es abrīnoju jūsu talantus mūzikā, es abrīnoju jūsu talantus uzņēmējdarbībā, medicīnā, mežsaimniecībā, pedagoģijā, vadības talantu. Jūs visi darat mūsu valsti īpašu, jūs visi darat mūsu valsti tādu, kuras vērtības ir ļoti, ļoti augstas. Un ziniet, ar šo deķi es sasildos, un šis deķis mani pasargā no dzīves vēlmēm. Ir tā, ka es visiem jums saku milzīgu, milzīgu paldies. Un ziniet, šajā meteņu laikā es aicinu jūs katru izpildīt šo te meteņa rituālu, laisties no kalna un skaļi, skaļi izteikt to, kas iespējams jau ir noticis, iespējams, ko jūs to ļoti vēlaties. Un es noteikti kauguros no visaugstākās piejūras kāpas visai pasaulē skandināšu. Jūrmalas mūzikas vidusskola ir diža. Jūrmalas pilsēta ir vismuzikālākā pilsēta. Un lai maniem mīļajiem, maniem draugiem, radiem, paziņām ir laba veselība un daudz enerģijas, lai piepildītu savus sapņus. Lai top! Lai top! Lai top! Paldies!